Ansis Ģēģeris savu mūžu ir nostrādājis ceļu būvniecībā, bet nu tuvāka sirdī kļuvusi saimniekošana paša sētā. Kopā ar dzīves biedri Daigu uztur zemnieku saimniecību Lejas Kaupēri Madonas novada Sarkaņu pagastā, kur mājas pamatakmens likts pirms 250 gadiem. Sēta tāda pati palikusi, kā bija, neko neesam izmainījuši. Varbūt arī vienkārši ciemiņi atbrauc no Rīgas, tāda laba aura, saka, nu nemainīsim neko, nemainīsim, varētu jau griestus, varētu kaut ko nomēģināt, visi jau daudz ko. Saimniecībā ir 8 slaucamas govis, mājputnu pulciņš, kā pieklājas kārtīgā sētā dūšīgs runcis un enerģiskais mājas sargs vārdā Garis. Taču neparastāku šo saimi dara pārītis skaistu stirnas bērnu, buciņš Pīks un stirniņa Pūka, kas Lejas Kaupēros mīt jau kopš pirmajām dzīves dienām. Tiesa sākumā bijusi vesela stirnu trijotne, nu palikuši vien divi, katrs ar savu stāstu. Vienā vakarā klausos, tur kaimiņu māja, kur braucām garām, kaut kas spiec, viņi gan mazi, tā viņi spiec, pilnīgi tā kā gandrīz putni. Vot, spiec, aizvien pastos, tur ābeles tādas divas ir, un zem ābelēm divi mazie stirnīši skatos, un lielās nav. Nezinu kādā veidā, kur lielo, kas to zina, varbūt. Medībās kāds varbūt kaut ko piepiksējis vai ir vakaros, kā jau zini. Vot, nu nekā, nu palika pie zem tās ābeles un lai jau viņi domā, gan jau atnāks mātenu un pa nakti paņems. Nekā, otrā rītā klausos vēl troknis, aizēju, tur viņi arī ir, nu tad tā iņēma ciet, ko te vairs. Savukārt Pūka, kas pievienojusies kā trešā, mūža pirmajās dienās pārcietusi nopietnu kājiņas operāciju. Uz kā tos vārnas tur un kovārņa baigi, kos tur ir parasti, kā jau kovārņa, kaut kur tā jau kaut kas ir. Jā, aizēja piemēram, skatos, jā, klenkrē stirnēniņš viens. Skatos viena kājiņa galīgi beigta un otra bišku labāka. Kas bija tā kājiņai? Nu, kāds bija sapļāvis. Nu, zinu, tas sienu laiks bija. Tajā laikā sienu laiks, kas tas zinu, tad bija apkārt pļaut pa tīrumiem, ka jau sienu laiks ir. Un ko tad darījāt? Nu, ko darīja? Domāju, ko darīt tagad, jā. Nu, ko jāstiep mājā? Vēl zvanu kundzē, ko lai dara, viņi saka, vai jau divi, ko tu vēl trešos, saka, nu ko tad atstās viņu, tak viņi tak tūlīti pa galam būs. Nu ielika stienīšus, protams, Pūkai, lika zem narkozes, ielika stienīšus locītavās, un es nezinu, kaut kur pēc mēneša atkal braucām ņēmām laukā, un tad pārsiešanas un viss tā tālāk, vairāk reizi Madonu braukājām. Ansis ir iemūžinājis stirnēnu dzīves stāstu daudzās fotogrāfijās. Mazie ir auklēti kā paša bērni. Ansis rūpējis, lai abiem nekā netrūktu, būtu pāēduši un dzīvot labos apstākļos. Dzirdījām ar pienu. Pateicoties, ka mums ir lauku govis, tad ar lauku pienu jau var izdzirdīt. Ar pilsētas pienu jau neizdzirdīt. Tas vairākā skaidrs. Tad, kad slauc, tā ir dzirdīja. Un tad, kad nebija slaukšanas reizes, tad uzsildīt ir pat kā mazam bērnam pieliep pie elkones un pataust apmēram siltu. Nu, lai nav par karstu, ne par augstu. Nu, no sākuma kādu mēnesi iznāca reizes 4-5. Vai ir pa nakti vēl. Tā kā maziem bērniem, kā tas viss tā ir. Un kas viņiem tagad tā garšo īpaši? Nu, tagad viņiem īpaši viņi sienu aplam. Nē, viņi tur kādu lāpiņu, skuiņas viņiem vajag, skuiņas vajag. Nu, vat, graudiņi, zīles ļoti garši, jo zīles ļoti garšo. Vat, un āpoli, bietes, kartupeļi, burkāni. Nu, viss šitais. Lai arī tramīgi pret svešajiem, Pīks un Pūka ir zinātkāri, savu saimnieku atpazīst. Ansis atzīst, ka meža dzīvei stirnēni vairs nebūtu piemēroti, pārāk pieraduši mājas apstākļiem, jo citas dzīves pieredzes jau viņiem nemaz nav. Rākstā ļoti mierīgi. Nekādu problēmu. Jā, nekādu problēmu. Nu, buciņi, nāc parādies. Nu, kā tas liekas? Nu, pieeja tuvāk. Taču stirnēni nav pirmie, kas kā netradicionāli iemītnieki mituši Lejas Kaupēros. Ansis joprojām kavējas atmiņās par stārķi, ar ko kopā sabijuši 5 gadus. Putnu Ansis nejauši uzgājis Jumurdas pusē, strādājot pie ceļa darbiem. Redzējis, ka ziema nāk virsū, bet putns nemaz nedomā doties uz siltajām zemēm. Braucu vienreiz uz krustojumu stārķis. Nu, kaut kur septembra mēnesis jau visiem jābūt projām. Apstājos. Nu, man čipsi tikai bija līdz, nekā tāda nebija. Nu, čipsus neņēma neko tā pagāja, nemūka nekā. Aizbraucu, braucu pēc tam vēl, pēc kādām dienām pāris, viņš atkal tur. Nu, sāku interesēties šitai vietajiem, kas tur ir. Viņi saka, nu, vat, palika un neizlidoja arī. Nu, ko darīt? Viņi saka, mums nav nevienam, kur likt. Kūtiņas visas maziņas, viņi saka, nu, tur jau nav, kur likt.
Nu, es viņš tur aparunāju tās tantes sanāc, onkuļi visi, nu kā jau, pie jaunajām mājām. Vot. Nu, jūs ņemtu? Es saku, nu, ņemtu, jā, jūs dosiet. Nu, viņš saka, mēs tik viegli nevaram, mēs jau te pieredināšu, mēs, mums konsulīs jātaisa ir. Uztaisīsim konsulī, iedevu telefonu numuru un tad jums zvanīšu, zvanīsim. Jā, jā, nu, kā saka, nolēms, ka jāatdod. Nu, un tā arī bija, nolēma konsulīs un es 30. oktobrī 2006. Gadā viņu uz šeien atvedu. Laika gaitā Anša Stārķi iepazinusi teju vai visa Madonas apkārtne. Te aizlaidies uz lielveikalu pilsētā, te nosēdies uz kāda daudzdzīvokļu nama balkona, bet citreiz ticis līdz Cesvainas baznīcas tornim, dabū nulejā. Taču pārsvarā pie saimnieka nācis labprātīgi, nedaudz nokaunējies, iekāpis mašīnā un atpakaļ uz mājām. Cesvaini, Madona, Sauliskalnu, jā. Madona jau daudz reižu, uz Cēsvaini brauc, un man jau zināja visi, man jau telefonu numuri jau bija, man zvanīja, brauc atkal vācu māju. Vienā gadā, ja tā, 1. janvārī izlidoja un aizlidoja uz Madonu. Un nosēdās Raiņiem trešajā stāvās balkona, un visu nakti tur pavadīja. Nu, tad brauc atkal, brauca pakaļ, atkal. Vaicāts, vai negrasās ierīkot mājas zooloģisko dārzu, Ancis atteica, ka darba jau pietiekot saimniecībā. Taču ko var zināt? Sirdslieta tā ir, un ceļu pie tiem, kas prot rūpēties, iemītnieki jau parasti atrod paši.